kādas formas cepums. Bet šis ir vieglākais veids un jāsaka arī nu, interesantākais. Ideāli. Un kā jau teicu, tas jogurts, lai dot tādu garšu superīgu. Mēs pieliekam arī vienu ēdamu karotu jogurta. Tad es piekšu to pārējo krēms ir. Ko nu tur žmiekties? Nu, ideāli. Viegls, bet nu, lai arī tāds atmiņā paliekošs. Es zinu, viņš aizkadrā īstenībā man teica, es tev desertam dodu 10 minūtes. Nu, teorētiski es tā varētu izdarīt, bet tam man cepumiem būtu jāuzsapās. Mans deserts aizņems 20 minūtes. Tu tad vari iepauzēt tās 3 minūtes, jo es pieļauju domu, ka tev 10 minūtēs viss būs gatavs. Man būs gatavs īstenībā ļoti ātri, tāpēc, ka šis ir viens no vieglākajiem desertiem, par cik es deserts vispār netaisu. Tad es esmu uztaisījis vismaz vienu, ko es varu ātri uztaisīt. Un tas ir īpaši neticam manām ausīm, jo crème brûlée jātais vismaz pusotru stundu, jo viņam ir jāatdziest, blablabla, tur visas pārējās lietas. Ne. Ak, Dievs, nu labi, lai tev veicās, es taisu savējo. Jā. Manā kulinārijas pasaulē viss notiek daudz ātrāk. Tātad crème brûlée, jā. Pirmais, kas mums ir vajadzīgs priekš crème brûlée, ir silken tofu vai jebšu zīda tofu. Un te būs viss ļoti vienkārši, jo mēs visu vienkārši saliekam iekšā. Saliksim visu iekšā blenderī. Jā. Sablenderēsim masu. Un tad mēs viņu vārīsim. Un iebiezināsim. Tātad nākamā sastāvdaļa ir nedaudz mandaļu piens. Cukurs. Jā. Lai deserts būtu salds. Un vēl šim desertam nāk kokospiens, bet mums jāizmanto tikai kokospiena biezā daļa. Tas ir tagad bunģiņas veikalā ilgi stāv, ja, tad viss tas šķidrums sakāpjas apakšā ūdens. Un augšā paliek tikai pats krēms, un tikai mēs ņemsim tikai to augšu. Un kokospiens mums iet iekšā 150 grami. Un tas ir aptuveni tieši tik, cik ir visa tā biezā daļa. Principā mēs vienkārši izņemam visu to biezā daļu ārā. Līdz brīdim, kad mums parādās ūdens. Tad šeit var redzēt, paliek ūdens iekšā. Tātad masa mums ir pamats. Un tad mums vajag ielikt garšu. Tad klasiski likt klāt vaniļu. Un šitas tas brīdis, kur jūs varat eksperimentēt un likt, ko jūs vien vēlaties. Jā, tad pārgriežam uz pusēm vaniļas pāksti. Ar nažu otru pusi izkasam ārā šīs sēklas. Jā. Un ieliekam iekšā. Un pietiek kaut kur ar ceturdaļu no vaniļas. Jā, tad, lai to masu mēs pēc tam iebiezinātu, ja mēs pieliekam kukurūzu cieti. Tos daudzumus jūs varat sekot pie aprakstu. Jā. Un viss un šitais sablenderējās tagad vienā masā. Aizmirsu pieminēt. Crème brûlée īstais ir nedaudz tāds iedzeltens, ja, un mēs arī bieži ēdam ar acīm, ne tikai ar muti, tāpēc mēs iekrāsosim mūsu crème brûlée dzeltenu ar kurkumu. Nevajag daudz, pusteikarot, iebaram bišķiņ tikai krāsai. Tas garš baigi nemaina. Ok, tas ir gatavs. Tagad mums ir jāuzsilda, jo plāns ir tāds, kad mēs viņu uzsildam. Kukurūzes cieta sabiezē pie kaut kādiem grādiem. 80-90. Precīzi nepateikšu. Un viņa sabiezē, un tad, kad viņa atdziest, viņa savalk kopā visu to masu. Un tāpēc ir ļoti svarīgi sekot tieši tiem gramiem līdz, jo grams pa daudz, grams pa maz, un tā konsistence būs savādāka, un viņa būs vai nu pa mīkstu, vai nu pa cietu. Tāpēc
būtu svarīgi likt uz svariem un tieši tā, kā es esmu uzrakstījis receptē, tieši tā arī nosvērt precīzi. Un tad jums viss sanāks. Sildam uz lēnas uguns un mums visu laiku ir jāstāv klāt un jāmais, jo tāpēc, ka viņš ļoti ātri var piedegt, jo tā masa ir diezgan pabieza. Protams, pats svarīgākais ir pagaršot. Te ir tāds. Un viņa šī masa var sākumā nelikties baigi, baigi garšīgā. Bet tur ir tāds joks, kad vai nu tas kokuspiens izvārās, vai nu tā kukrūsa cieta vai kaut kas, viņš paliek garšīgāks tad, kad viņš uzkarst. Ja, un jūs varat pagaršot sākumā, un tad uzsildīt, līdz sāk vārīties, un tad pagaršot vēlreiz. Tā garša būs daudz intensīvāka, viss tur atdzīvojās un savienojās kopā. Visu un vienkārši stāvam, maisam, kamēr uzvārās. Maisam, jā, un te, kad mums ir tas pirmie burbulīši, tad jūs jutīsiet, ka viņš sāk jau biezēt, ka jau palika riktīgi biezāks. Un tad burtiski kaut kādu vēl 10 sekundes pavāram, un tad mēs varam liet uzreiz karstu lejam traukos iekšā. Visu lejam iekšā. Var izdaisīt ārā burbuļus, kas ir sakrājušies. Maisot. Viss tad šitais tagad pastāv, līdz viņš atdziest līdz istabas temperatūrai. Un tad mēs viņu liekam leduskapī. Un leduskapī viņš var stāvēt līdz pat 3-4 dienas. Līdz brīdim, kad jūs esat gatavi pasniegt. Un tad es rādīšu, ko mēs darām, kad mēs pasniedzam. Ja? Tad mēs liekam to cukura kārtu. Un dedzināsim. Nu jā, tad krēma brulē, tā kā mēs esam gatavi pasniegt. Tad mēs beram virsū cukuru. Un mums vajag vienā kārtiņā, lai mums tas cukurs nostājās. Neberiet tur ar kaudzi, piemēram. Viss, jā, un tad mēs varam dedzināt. Nu galvenais šajā procesā ir nesadedzināt cukuru, ja? Un nevajag arī pielikt klāt un turēt, bet pieliekam, paņemam nost, pieliekam, paņemam nost. Uzreiz redzēsiet, kā cukurs sāk pārvēsties karamelē. Un arī nevajag turēt vienā vietā, ja? Mēs varam uz vienu pusi, uz otru pusi. Arī nevajag seju likt klāt, arī bez uzacīm var palikt. Jā, padedzinam. Tad vēl kā es daru, dedzinu tā kā malu, un tad tas karstums iet, un tā var tādā veidā, kā vidus nepaliek karsts, bet var izcepināt malu, un tā kā vidus nepārcepās. Krēma brulē gatavs pasniegšanai. Manuprāt, vienkārši deserts, un viņam nav arī jābūt nekam ļoti saržģītam, ja tā nav vienkārši kāda kūka, kuri tur jātais vairākas stundas. Man liekas, iztiekot vienkārši šādu desertu arī var superīgi nobeigt šo brīnišķīgo man arī mantīti. Viss ir pa vienkāršo šodien. Krēms ar... Un tā arī dažreiz vajag, man liekas. Krēms ar augļiem, baltvīnā. Perfekto! Tātad pie krēma brulē jūs droši varat likt, ko jūs vēlaties. Manā gadījumā ir augļi, kas ir vienkārši novārīti cukursīrupā ar garšvielām, Ziemassvētku garšām, mandarīni, bumbieri, āboli, jā, dzērvenes, viss savārījās. Un es vienkārši aprīvēšu tos augļus ar piparkūku. Krēms. Labu apetīti. Tā, Norman. Mani gatavs es arī. Es tev parādīšu, ko es te esmu uzbūvējis. Tā. Voilà. Tā tad mans krēms brū, es nezinu, vai tu redzi. O, iztās nice. Iztās, nu, ja man īstenībā šito atnestu bez, teiksim, bez nekādas... Ja tev neko nepateikt, jā.
Jā, tad es noteikti domāju, kas arī krēma brulēja ir ideāli. Man liekas, labi, garšo varētu būt arī. Es uztaisīju divus veidus, kā var pasniegt. Un, manuprāt, jūs, draugi, visi skatītāji, izvēlieties, kuru vienu versiju vēlties pagatavot mājās vai pagatavojiet abas, jo svētku dienas šogad ir iekrituši diezgan daudz. Es domāju, tiekamies gan jau kādās citās superīgās aktivitātēs kopā ar mums, ne? Jā, tieši tā. Un neaizmirstiet rakstīt komentārus, kas jums visvairāk garšoja, kas jums visvairāk patika. Un tiekamies kādā nākošajā challenge'ā vai sērijā. Atā! Čau!